1992. gadā Eiropas Savienības dalību valstis Nīderlandes pilsētā Maastrichtā parakstīja līgumu, kurā noteikti ekonomiski kritēriji, kas dalību valstīm jāizpilda, lai pievienotos ekonomikas un monetārajai savienībai. Pavisam ir 5 kritēriji. Viens no kritērijiem ir stabilas preču un pakalpojumu cenas, jeb zema inflācija. Ja inflācija ir zema, cilvēki, uzņēmumi un investori uzticas naudai. Tā var strādāt ekonomikas labā. Latvijā 2012. Gada sākumā šis rādītājs bija 4,1% un tas samazinās. Maastrichtas kritēriju jēga ir ekonomiska stabilitāte un līdzsvarota attīstība dalību valstīs. Tos nepildot, cieš pašas valstis un rada problēmas visai eirozonai.